Vai tā es tu tur bildītē? Jā, to mans tētis bildē, viņš beizrāvies tolaik ar bildēšanu. Un es esmu ar saviem putniņiem, saviem paradīzes putniņiem un slampas vistiņām. Jā, tā esmu es, jo gribēju saglabāt to stilistiku. Tāpat kā bija pieci pirksti, tā bija Laura, Māra, tā arī šī ir Māra, Laura. Rakstnieces Māras Zālītes romānu Paradīzes putni mazās meitenes Lauras dzīve aiziet laukos starp kolorītiem cilvēkiem. Viņa bija kā paradīzes putni, spilgti un margināli. Pa pagastu klīdes arī kāds Latvijas strēlnieks, vienmēr karavīra formā. Un tad bija tāds pals, kur nedrīkstēja pa palu saukt, bet tikai par rudens lapu dzēnieku. Viņš vienmēr pieprasīja, es esmu rudens lapu dzēnieks, es neesmu nekāds. Paulis, lūdzu mani arī tā saukt. Viņi bija tādi tipi, kurus es arī saucu pa paradīzes putniem. Kā gāja pa skolu, Mīma, vecmāmiņa. Kā vienmēr jautā palīdzēdami stīvēt nost smago dermatīnu mugursomu. Vispār bijusi īsti laimīga diena. Kāda laime tad bijusi? Visi skolotāji slimi, gripa. Kad grāmatas atvēršanas svētkos Māra Zālīte lasa fragments no romāna Vietas smējas par situācijām, kuras šodienas bērniem šķiet pat neticamas. Tu saviem mazbērniem priekšā izlasīji par košļiem? Tas bija tolaik ārprātīgs notikums, tas bija skandāls. Skolā bija skandāls, nezināju, ko vispār tagad darīt. Ja? Šitāds te kaut kāds ASV imperiālisma fetišs, kā tas kožļēmā gumija tika dāvēti. Ja? Un pēkšņi viņš kur ir? Mazajā Lāmas skoliņā, Laurai. Un kur ir atnesusi un tagad viss pēc kārtas kožļā? Romānā laiks nav lineārs. Rakstniece paņēma uz savus spilgtākos iespaidus, tie ir autentiski, bet literāri apdarināti šodienas ausī jau neparasti saistošā valodā. Vērtība arī rakstniece spēja iestoties laikā un valodā, kad Laura dzīvo un ir tikai 10 gadus veca. Tad, kad es ļauju sev būt dzejniecei un tā attiecīgā nodaļa vai tā attiecīgā tēma, to arī prasa to poēziju. Un es, protams, tad es savu valodu, es viņu lietoju ar baudu, tādu kā dzejnieki varētu varbūt lietot. Tad, kad es rakstu par kaut kādu tur dzērāju kompāniju pie veikala šķūņa, protams, es lietoju pilnīgi citu valodu, citu sleksikas slāņas. Un šajā grāmatā jau tik tiešām var atrast no poētiskiem, no cēlās valodas slāņiem. Māra Zālītes romāna Paradīzes putni atvēršanas svētki pieteica arī jaunu radošu tikšanās vietu. Imanta Ziedoņa muzeja Rīgā bibliotēku, kas būs atvērta sabiedrībai. Ilze Strenga, Aivars Cāns, Latvijas televīzija.